Bērnu klīniskās universitātes slimnīca ārstiem ik gadu nākas glābt bērnu dzīvības, kas mājās vai pie maizes šķūnītī pagaršojuši kaut ko no brīvi pieejamās sadzīves ķīmijas. Bērnam pietiek ar ļoti nelielu daudzumu šīs ķīmiskās vielas, lai ļoti sabojātu barības vadu, kas atstāja sekas uz absolūti visu dzīvi. Šie ķīmiskie līdzekļi barības vada rada rētēnas izmaiņas, un rēta sašaurinās, viņa vairs nav elastīgs šis barības vads. Līdz ar to cietāka barība tajā vienkārši iesprūst. Dažiem pacientiem tas progresē tik tālu, kas iekals nevar norīt. Un, lai no šī izvairītos, ir vajadzīgs atkārtotas manipulācijas vispārējā anestēzijā, kas šis te rētēnās vietas paplašina. Papildus tam, bērnam pieaugot, palielinās ļaunabīga audzē veidošanās risks. Ja bērns iedzēris kaut ko no ķīmijas, tad, ja viņš ir saprātīgā vecumā, var skalot muti. Nevajadzētu dzert ūdeni, jo tas nonākot saskarsmē ar kādu no ķīmiskajām vielām, var reaģēt un padarīt visu vēl sliktāku. Jā, bērns ir saindējies ar sadzīves ķīmiju un jāsaka, īsti nepētiet, kas ir rakstīts uz pudeles un sastāvu un nemēģiniet paši zvanīt uz toksikoloģijas centru, dodieties slimnīcas virzienā. Iesauciet neatliekamo medicīnisko palīdzību. Jo ātrāk bērns nonāks ārstniecības iestādē, jo labāk. Līdzīgi jārīkojas, ja mazais ieēdis vai iedzēris sev nepiemērotus medikamentus. Pēc iespējas ātrāk jādod uz slimnīcu, ņemot līdzi medikamentu iepakojumus, lai ārsti, ja tas būs iespējams, varētu piemeklēt pareizo pretindi. Lai izvairītos no šādiem gadījumiem, ārsti aicina jau laicīgi parūpēties par drošu vidi bērniem. Klasiskā vecuma grupa ir mazie bērni, kas šo pasauli izzina caur pagaršošanu. Ja, un kā likums, diemžēl, šīs te sadzīves ķīmijas pudeles ļoti krāsēns un ļoti vilinošas maziem bērniem. Un tas, ka ir šie te, saucamie, drošie korķīši, lai viņas būtu grūtāk atskrojot, tad parasti grūtāk atskrojot ir pieaugušiem, nevis bērniem. Tad, kad ģimenē ienāk bērns, vecākiem kopā ar mazuli ir jāizrāpo, visa dzīves vieta un jāapskatās īpaši visi zemākie plaukti un atvilknes, kur var atrast gan šo te sadzīves ķīmiju, gan medikamentus, kas ir brīvi pieejami ne tikai mājās, bet arī pie vecvecākiem un ciemos. Tās ir dažādas atvilknes, somas. Gan medikamenti, gan sadzīves ķīmija jāpārvieto uz augšējiem skapīšiem, ideāli, ja tie ir slēdzami. Vēl viena tipiska kļūda, ko pieļauj bērnu vecāki, ir sadzīves ķīmijas vai, piemēram, etiķa esences ieliešana kādā citā traukā, piemēram, labi zināmā salināto dzērienu pudelē. To nevajadzētu darīt, jo gan pieaugušie, gan bērni var neko sliktu nedomājot no šīs pudeles padzerties. Aicinot laicīgi padomāt par savu un bērnu drošību, Uldis Birziņš, Edgars Bite, Latvijas televīzija.